I guess vēl telefons, tā kā, iespēja izmantot internetu Jā. normāli. So, tā kā, tajā brīdī, kad es dabūju savu pirmo internetu telefonu, tas tur, tipā, bezlimits jau bija, tā kā, diezgan dahu izplatīts. Jā. Vispār, man liekas, mums ir baigi paveikties ar to, tā kā, cik daudz internetu spējams, jo Amerikā viņiem vēl joprojām ir, tipā, ierobežots tas internetu mobildāts. Jā. Kad es biju, kodā, 7. klasē, man bija gigabaits ar internetu. Tas ir tie trīs YouTube video, kur bišķi nu, paklausījās tajā laikā vēl jā, tas bija, bet tagad burtiski visiem ir tipa neierobežots. Neierobežots, jā. Kad es jūs salīdzināju ar citām valstīm. Piemēram, Amerikā viņiem, man liekas, vēl projām ir tipa, visur tipa vajadzība pret Wi-Fi. Es tagad mūža, es tiko, nu reāli, 3 gadus stabili neesmu pieslēdzies. Ar telefonu nē. Pie Wi-Fi. Ar telefonu 100% nē. Ar telefonu nē. Bet tā ar datoru tā, nu, es parasti pieslēdzos, jo cireiz, nu, hotspot ir lēnāk nekā kaut kāda cita Wi-Fi Rīgā. Bļa, nē, ar hotspotu jau ir tas, ka tā kā tu ierbīji hotspotu, tev paiet pusstundu, tev ir, bļa, izlādējusies bateriju. Jā, un tas Dell man tikai karsts uzkarsts, tipa, dojot uzskārts. Jā, var olu uzsapt tā ekrāna virsū. Jā, nē, hotspots, mēs novērtējam, kā mūsdien jaunat. Mēs novērtējam hotspots, jā. Kaut vai studijās, lekcijās paskatīties. Nu, kādu filmu, man drāju. Tā filmu skatīšanās, tā kā diezgan hujo ietekmē man mācīšanās, bet also the same time, tā kā pohuj. Neklā. Bļē, what the fuck, mēs sāksies par šitu ēdu vai kā, tā kā royalty čeki. Spilva, spilva. Spilva. Mēs gaidām atpakaļ naudu. Shoutout Spilva, agrāk jūs kečus bija garšīgāks. Viņš still ir garšīgs, es endorsoju Spilvas kečup, bet tā kā... Spilvas tomāti mērce, ne kečups. Paldies Spilvai. Jā. Man liekas, tā ir vairāk... Un ādaži var iet dirst. Eļļa nav tik dārga, lai pa piecītu draugu paku pārdotos rimčikā. Es tikai šodien nahu uzzināju visu to bazaru, tā kā... Es iegājuši nesaprotu. Es neticu, ka čipsu var maksāt pītaku. Tā kā es neesmu redzējis no savām acīm. Bet tagad tipa ir uz pusi lētāk, jo neviens nepirkt, man liekas. Vai arī tas bija vienkārši ļoti gudrs marketing triks? Ļoti gudrs marketing triks sabojāt savu imidžu. Nu tagad ir uz pusi lētāk. Jo Pringles ir lētāk, tā kā. Bet reiķini viņus visi safačēja un salika TikTokos, tagad visi zina, ka tāda čips ir. Bet neviens nepērk ādašu tagad, vienkārši kā priko pēc, nu kā principa nu, pēc precīzāk. Slikta reklāma arī ir reklāma. Nu līdz, it be your own people. True, it be your own people sometimes, though. Kādas tev domas? Lapsa par šo visu? Es nezinu, tā kā, godīgi sakot, es nebiju, tā kā, vispārniecīgi ievērojis, tā kā... Nesēt TikTokā? Es actually izdzēju TikTok, tā kā man palika zēbalis, tā kā, like... Nu, tas ir ļoti labi, jā, bet tad es tev novēlu nekačat viņu atpakaļ. A kā cilvēkiem tev atrast, ja viņi vēlas tev redzēt? Lūdzu, nemeklēt mani. Nevienam nav jāmeklēt tev, jā. Es varētu nodrupot savu mājas adresu, kur man meklēt, bet es spriešu, ka tikai jūs to neizdēsīsiet ārā. Tā kā nē. Pēkās foju pie tavas mājas. Linki būs aprakstā. Jā, vienmēr, un vienmēr tā linki būs aprakstā, un tur nekādu nahu linki. Jā. Tas vienmēr tik... I mean, kāds vispār klaut, tā kā lasa to aprakstu, tā kā, like, you know... Nē, nu, ja tur ir kaut kāds links, ko es gribu, tad jā. Nē, nu, ķipa, jā, bet vairāk tas, tā kā, apraksts ir vienkārši, tā kā, mostly paši cilvēki prikoli pēc. Jā, nu, tur var sapist kaut kādas, tipa, words, keywords, un tad tu YouTube search atreiz parādās. Jā, tos tagus vai kā tur saucās YouTube'ā. Jā, tas atceras, bet tik un tā, ja tu vairāk raksti, jo man liekas labāk. Nu, jā. Es vienīgai skatos kaut kādu tur, tu apraksti, ja tur kaut kāds ir giveaway vai kaut kas tāds. Jā, giveaway, follow me on Instagram, joins giveaway. Jā, varēs dabūt PlayStation 5. Jā. Ar kur Elden Ring. Viņi vispār vēl projām. Ok, bet jūs pazīstat kādu, kurš ir uzvarējis jebkādā Instagram giveaway'ā? Instagram, nē. Bet šis ir uzvarējis parastā loterijā ezītī. Es ezītī uzvarēju šitās te Nike apavs. Nu, ar to scratch-off card. Jā. Es nezinu, tikai es kaut kādā. Es izpārdu. Ā, mēs zinām vienu, kas ir uzvarējis. Ko? Mūsu kursa biedrs tetovējums uzvarēja. Ā, jā, pareizi. Tetovējums, tas man liekas bišķi skēm, tipa. Nē, nu, es nezinu, pēc idejas jau... Tetovējumi jau, nu, vērtība ir tāda, nu, nē, nu, ir vērtība. Tā ir nosacīta man šeit pēc mākslinieka. Jā, tā ir nosacīta. Jo es arī varu izlozēt remontu servisā, ķipa. Nē, nu, ķipa, jā, bet tā kā pareģi pats no sevs, cik tev, tā kā, laika no savas dzīves nu, tas aizņems, tā kā, nu... Jā, nu, varbūt arī, jā. Nē, nu, jā, viņam nav tāda konkrēta vērtība, viņam tāda plus-mīnus vērtība, bet viņam tā ir. Var salt pakurīt. Ko tieši? Var salt pakurīt. Man salt? Jā. Bišķi var, jā. Es izkurīšu visu saltu. Fui, tā shameful, ķipa. Es varu bišķi.
Bet tādi cilvēki ir arī cigaretēm. Un nevis tā kā vienkārši uzprasiedos cigaretu, bet tur attaisnojas 2 minūtes līdz tiktu tam jautājumam, vai var iedot to cigaretu. Man ir kauns, kad es striļīju, jo tā kā, nu ko, striļīt nav pārāk patīkami. Kā, kurā brīdī? Tādā dubagoša. Nē, kad es dzērumā un tā tālāk, tad... Firstā tas nav. Firstā tas nav slikti. Tu pirmkārt, tu jau esi zaudējis, ka tu tur ieej. Jā. Un ko tu vairāk kur zaudēt uzprasot vienu cigareti nepazīstamam cilvēkam? Es nezinu, pēdējo reizi. Kad es kaut ko dzirdēju, pa to ieej bija 10 eiro. Man liekas, Firsts vispār, ka nu... Viņš ir tālu no tā centra, un tu tur jākratās uz to Andreju ostu. Tādā ziņā, ko The Flow vai šitie te visi, man liekas, labāk. Mēs šķiet, ka klubus vienkārši vajag likvidēt. Nodedzināt. Likvidēt, jā. Nodedzināt, iznīcināt. Neļausim cilvēkiem atpūsties. Tā kā, es nezinu, tā kā klubus mierīgi, tā kā labāk klubus aizlikt nekā fucking feņi, kas tā kā, nu, come on, Jack. Nu. Tur ir lielāka sabiedrības degradācija nekā feņkā. Nu, jā, jo feņkā ir izkopta tā publika. Tur tas viens vecis, kas griež automātos 10 gadus tur ir. Viņš ir kā lojāls klients, un viņš tur netrako, viņš papišienā vakarā 200 eiro, viņš iet mājās gulēt. Jā, viņš... A, tu tur firstā nedabū kaut kādu meiteni, nu te jārā kauties. Jā, un tu izvaru vēl kādu veceni. Jā, bija tā kā, bija tas incidents kaut kādu 16 gadnēc, man šeit sazāļoja firstā. What the fuck? Pa to es nedzirdēju. Jā, bija es kaut kādu Delfos lasīju. Jā, Tallinis arī bija, jā. Jā. Tas bija smags laiks visiem 18 gadniekiem. Jā, tas bija pagājušajā gadā, jā. Nu, bet tur nebija kaut kāds čoks, kurš ķipa kaut ko fleksoja, ka viņš ienesa alkoholu un pēc... Jā, un to tur kaut apsargiņu piekā. Izmet ārā, jā. Tā kā, es nezinu, tā kā godīgi sakot... Mēs viņam arī nav, nebija 18. Jā, bet tā kā, es nezinu, šeit, ka tā kā viso šeities publiskajās ažiotāžās, un kas ir tā kā... Parasti abas puses ir dalba, jo, bet tā kā... Jā, galveno, jā. Tas ir tā kā tāds prosti bīvs. Un tas pat īsti nav bīvs, tā vienkārši plēšanās. Jā, nu tipa, nu, beigās neviens neuzvar. Pirmkārt, visi tie apsargi ir paši idioti, un tad otrs ir idiots tas, kas liek tiktu kā viņš ienes alkoholu, tiet, kaut ir Tallinā. Ne, viņš, es atceros, viņš tipa mācīja, tipa, es jums parādīšu, kā ienest alkoholu. Bet nu jā, nē. Nē, nu ir tipa tas piedūrienu prikols, bet tā kā, nu labi, protams, jā. Protams. Man, kurš nav ienesis kaut kur alkoholu savā dzīvē? Visi ir. Visi ir kaut ko vismaz, bet nu... Bet nu, kad tu tik tā kā... Un viņš pats tas purns iztījās arī kaut kāds, es nezinu, sešklasnieks, tipa... Kaut kāds Bieber, hei, kā... Kā Jokers teica, ja tev kaut kas padodās, nedar to bez maksas. Viņam vajadzēja atvērt kursus. Viņam nav kaut kāds, zini, grainis atšķēt zināt. Viņam nav Sigma Mail grainis. Es saku, viņš maksimāli strādās pēc 10 gadiem. 70 eiro, kur nēs tev iemāc, kā ienest alkoholu Tallinā. Jā. Kāds arī samaksāt par to visu mierīgi? Ja tu uztaisīt normālu reklāmu. Tagad mūsdienās viss, tipā, viss biznes balstās uz reklāmu. Galvenokārt. Jā, īstenībā marketings tāda huiņa. Kaut to, ja cilvēks iet Delfos pusi no tā, ko tu redzi reklāmas. Jā. Nē, huiņa, tu neizmantoji adbloku. Es neizmantoju adbloku. Man citreiz dažas reklāmas patīk, kā, piemēram, Mega Outlet izpārdošana. Vīnam atlaidz 649. Tera Linda. Ļoti iesaku, silti iesaku Tera Lindu, ja nav naudas, bet vēl sadzert. Kāda skaista vīna, jā. Terlīgi. Skaistā vakarā, pie panorāmas, kāda glāzīta. Pie panorāmas, jā. Beidzot, panorāmā nerunā tikai par Covid. Tagad tikai par Covid citu. Jā, nu vispār, nu, panorāmas skatos vairāk to cilvēku dēļ. Jā. Es uz reportieriem skatos vairāk nekā uz tam ziņām. Jā. Un tur ir parasti tā sieviete, kas šiem kurliem rāda tos. Jā. Tas ir visinteresantākais. Jā, es arī biju, es biju masu un es tikai skatījos, kā ir tos rokas mētā. Jūs zināt, ka tā kā citi iemāc tā kā valodas no, nu tā kā skatoties filmas. Jā, tā paras bērnībā bija. Domāju, tā kā, tu varētu iemācīties zīmvalodas skatoties to fujaci? Es domāju, ka jā. Ja tu pavadītu pietiekami ilgi skatoties panorāmu, tad jā. Pierakstītu, kaut ko pētītu. Gan jau, ka jā. Es tādu opciju neapšaubu. Jā, bet iedomājies tā kā... Tu esi sīkais un tev prosta noliek iekšā, tev vēl smadzene, bļa, visu informāciju uzņem, tu vēl neaizdabūjis... Tā kā švāmi, ķipa... Tu neaizdabūjis nekādu kaitīgu vielu vēl iekšā. Jā. Vai kaitīgas domas. Vispār, ķipa, teļuks un jebkāds, vispār, telefons, viss... Jebkādu veidu mediju. Ja kā mediju ir tādi sensory overload, un ja to sīkajiem iedodas, tas ir... Tāpat lasīšana. Tev vienkārši lapa pilna burtiem.
Bet okay, tu stimulē savu smadzeni. Nē, tā kā ir atšķirība. Tā kā nā, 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 ir atšķirība starp bildi un starp burtiem. Es apmaldos arī lasot. Es lasu un es... Bet tas nav tā. Man šiek tā izklausa pēc tavas problēmas. Jo tā kā lasu, tā kā skaties, tad, kad skaties filmu, tev jau, like, tā kā vienkārši viss priekšāk tiek parādīts tev, tā kā neatliek vietu priekš, tā kā imagination. Tad, kad tu lasi, tu tā kā visi iedomājies, tu... Jā, tu to tā kā sev fantazē to visu līdzi. Man ir ļoti slikta fantāzija dzīvē. Bet tik un tā, lai cik es ļoti gribētu tā kā mēģināt lasīt grāmatas man nesenā. Es esmu tik ļoti pieredzis pie visu šitā tēt, tā kā mūsdienu izklaidēm, es nevaru izlasīt tās grāmatas. Man aptīk ātri. Jā, es cenšos, man nekuja nesanāk, bet es cenšos tikai dopamīnu detoksu iekaišu no visiem sociālajiem mēdiem. Jā, dažreiz gribās, jā. Jo tajā brīdī, tā kā tu actually sāc just, ka tev smadzene atkal sāk strādāt, ka tu vari fokusēties lietām. Jā, dažreiz tā ir, jā. Bet ir tāds kā... Gadā, ka tu izbaudi atkal tādas ļoti prastas lietas. Jā, tā kā tev nevajag visu laiku to instant gratification no fucking... Es pat sev pieķeru, tā kā visu laiku tiktu, tā kā visu laiku, tā kā, es atceros vienreiz mēģināju atmest tiktu, protams, neizdēs, un dažreiz bija tā, ka es vienkārši attapos, ka es esmu viņā. Es pat, tā kā, neatceros, kā es līdz tam nokļuvu, bet es attapos, ka es esmu viņā un scrolloju. Es tieši vēlos sakrāt 1000 sekotājs, lai sirēt laivā. Es arī, un tad teikt, tā, tik ātri, man tik... Paldies par rozītēm. Jā, paldies. Es sūtam dāvanīs. Pagad, bet tu no visām tām dāvanām dabūt naļu. Jā. Jo tas rozītē, cik es saprotu, 49 centi, par kurām rozītēm dažām. Jā. Tāpēc es arī gribu sakrāt, un var iet laivā. Jā, vienkārši laivā kaut ko uzliec fonā daru, un kāds jau nometīs kādu rozītu. Jā, nu tad to jādara kaut kāds awesome stuff. Jūs zināt visus tos tur, kas tā kā bego pēc tā kā visiem tiem giftiem? Jā, tur jau pat dāvanīs, sūtam. Un tad tie fujeki, atceramies, mums arī battles ir pret kaut kādu fujeku tur. Zini, tie battle tie laiki. Jā, ir vēl trakāki tie Balkānu battle, kur kāds noteikts valsts saldiršās. Tie arī labi. Nē, bet skatīties tos vidus, kur tā kā divi čuvaki no savām valstīm dirši ir tik rēcīgi. Jūs zināt, ir tas tur, tipā, kur baļā turks un grieķis diršas par to, kurš ir baltāks. Jā, your mother was fucked by a goat. Jā, tas ir tā kā... You are gypsy, I'm Greek god. Tas ir legit viens no maniem mīļākajiem vidukiem. Jā. Žāk, ka Latvijai nav tāds valsts, ar ko dirsties, jo tā kā visiem ir bēli uzdirst Lietuvai. Es varētu mierīgi iet un dirsties lietuviešiem. Prikol pēc. Tu saki bija. Tu tā kā... Jā, jo viņiem ir sagājis galvā, ka viņi sanāk bija kaut kā tur karalista impērija. Jā. Man šķiet, ka tu šobrīd tā kā ļoti apslāpē savus īstās sajūtas pret Lietuvu, lai šodien būtu politiski korekti klausās. Nē, šis ir šī nepatiesa apsūdzība no labs šajā dienā. Vai labs ir valsts, nezinu, kā tev labāk saukt šodien. Lūdzu sauc man par... Frederiku. A, tev Valtiņo, Frederiko, Labsiņo. Labsiņš. A, ej, nu, tas ir paši uzvārts. Pateicos, tas tā kā ģimenes gods. Jē, tas paši uzvārts. Šautāts Labsām, šautāts Labsiņiem. Šautāts Vinilam. Jē. Bļe, fūks aizgāju. Nē, Vinils. Nu, ar kaķiem ir kā ir man tagad. Viņi visu laiku čakarē man prātu šitie tā. Skraida apkārt, vakar atnāk mājās stundu viens bļauj virsū, pa neko. Ēdienas ir, dzēriens ir. Nu, es arī viņus izlaidu bišķi. Es? Nē, es. Man ir stingra roka šajā mājā. Nē, bet come on, kaķis vajag izlaist. Tā kā tu pasties vienkārši kaķi, kā tu viņam nākoji nevar iedot konservas? Tā es neviem. Bet es redzu tos viss, jau kaķis, kur tu aptaukojuši, es nevar paiet un tā tālāk. Kā pieņemsim šitam? Kā pieņemsim, jā, mans laiva saucamā. Laiva, tad līga un laiva gāja pa zem. Baļķis. Nē, nu jā, es tikai tur kaķis dzīvokli, viņam tev nav, kur tikai izskriezis. Nē, nu jā, viņam nav. Un tāpēc es iedomāju, cik viņam aprobežotas tās smadzenes ir, ka viņš visu dzīvi ir tieši. Kaķiem jau tā ir diezgan aprobežotas smadzenes, kā paskatās. Bet šeit tas, ka viņš var izskriet ārā, nenozīmē, ka viņš paliks gudrāks. Jā, jūs zināt to prikolu, ka tā kā ir kaut kāda caurējama, nu tā kā, tipā aplis, kuram tu var apiet apkārt, kaķis viņam vienkārši staigās apkārt. Es kaut kur, nu tā kā, piemēram, man ir balkons, tā kā, pa kuru viņš tā kā iziet ārā, viņš iet pa senču balkonu. Iziet pa manu balkonu ārā, tā kā es krāpējos pie manu balkonu durvīm, līdz viņi ielaiž iekšā, un pēc piecām minūtēm viņš ir atkal. Un, kā roši, es lasīju kaut kur, ir tāds prikols, ka tā kā kaķiem nav tas tā kā
Blē, objektu fenomens. So, viņi vienkārši tā kā nesaprot, ka tā kā vienā un tajā pašā vietā tu var iet no divām pusēm. Jā, viņš grib uzreiz pat... Ā, viņam ir ieeja un izeja. Jo viņam jau smadzenes ir tā kā, nu, nav aurieks. Nu, viņam maziņš. Katra telpa ir unikāla. Jā, varbūt, jā. Jo vienīgais, ko viņi piemēram, mēs šeit pat neatpazīst, ko mēs sakām, viņi vienkārši bišķiņ atpazīst mūsu balsi kopumā. Viņi atpazīst intonāciju. Jā, nu, pat ne intonāciju, viņi vienkārši zina. Kā mūsu balss izklausās plus mīnus. Nē. Es domāju, ka kāds ir līdzīgi balss, kā man viņi pasaukt veidā, kā es viņu saucu, viņš atskaita. Jā, jā, jā. Bet nu viņi diezgan... Jo visi kaķi atsaucās to ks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 k
universāla kaķu valoda. Jā, jā. Tāpēc, kā, es domāju, tas ir tādā, nu, augstā tonī, un ja tas mērāk dzirdē kā kaut kā, kā cilvēks zama, jo cik, cik ir vidējā cilvēka balss tikā hercos? Huizin, tikā tev balss kaut kādā diezgan lielu range, bet tikā... Nu, bet vidēji runāšana. Nu, teiksim, no, jo, šeit... no 200 līdz 1000. Nu jā, kaķis jau dzird daudz augstākas frekvences, un mazāk zemās. Tādēļ, nu... Bet tad the same time suņu arī tikā dzird dahu augstāk, bet suņu also asauc uz zemām. Man šeit, ka vairāk ir vienkārši priklis, ka kaķiem ir fucking pohuji. Jā, man arī jā, tā vai arī kaut kādi vienkārši uztver, viņiem nav vajadzīgs arī dabiski. Suņi jau ir tā kā, man liekas, suņi ir gudrāki, jā, pa kaķiem. Tā kā tas ir pierādīts, vai ne? Nu, viņiem smadzenes ir lielāks. Viņiem smadzenes ir lielāks. Bļet, paņem mopsi, tu domā, ka tas fujīgs ir gudrāks par kaķi? Nē, nu jā, nu, tur var arī salīdzināt. Tur. Nē, nu, okei, okay, labi, tu paņem vācaitu suni, nu, tā kā... Nu, tas ir ļoti gudrs suns. Tas ir gudrs suns, vai arī šitos kolijus. Mm-hmm. Jā, kas ir border collie. Ir jau tie kaņusties. Bet tā tādi maziņi kroķis. Es varu parādīt bildi, jo es nemāku aprakstīt. Nu jo, man, es zinu, ja viņš kaut kāds mazs suns, tā es staigāju uz žurku. Collie ir tiem gariem, tagad jau spalām? Jā, viņiem ir arī garas spalas. Jā, jā, jā. Nē, tas gan suns. Jā, jā, jā. Ā, nu tas ir vidēja auguma suns, ne? Nē, nu ir jau tiepa šķīnas, kuras ir domāts, lai viņas ir, kuras ir radītas, lai viņas ir gudras. Bet, piemēram, mopsis, tas ir pilnīgi pofi, lai viņš gudrs vai ne, viņš vienkārši... Bļe, bet tā kā Ansli man ir tik žēl mopsis, tā kā... Viņi jau nevar normāli paelpot. Jā. Viņi auso visu mūžu. Un es nezinu, kā tas ir piemīlīgi, kā tev suns daļai smoka visu savu dzīvi. Tā ir, jā. Viņš... Bļe, Anslis fucking heitoja mopsis, tā kā... Jā, es arī low-key heitoja. Man vispār visi mazi suņi šķiet tik bezjēdzīgi dzīvē. Nu, jā. Tad tu labāk dabū Mierīgi, brīvā dzīvo. Tādās arī godīgi piekrīt, jā. Ja tu gribi mazi suņi, tad labāk kaķi. Un mazi suņi, tas jau arī nav dabiski. Nē, bet, okei, okay, stil kaut kāds... Labi, nekas nav. Nē, okei, okay. Korgi un kaut kāds Jack Russell Terrier. Nu, tā kā, tie nu, ir normāli mazi suņi. Man arī takš patīk. Jā, takš arī normāli. Kā vēl šitās sauc? Es aizmirs, nezinu, savu suņu šķirnes. Man bija laukos taksis, kurš ēd ļoti daudz šokolādi, viņam bija plika dirsa. Nu tā kā, izskatu šmāk. Vai tu šuņu varēs šokolādi? Nē, bet viņam baroja saimnieku šokolādi. Viņš nomirs vienkārši. Un viņš nomir kaut kādos 17 gados. Viņš vienkārši uzaucēja toleranci. Tas jau viss fake news, tipa šokolādi. Moš tieši zini, kā citi cilvēki saka, ka viņi atbrīvos no alerģijām tieši ēdot to, no kā viņam ir alerģija. Jā, tā arī ir, man liekas. Nu, man tā bija pienes, tā kā sanāk diezgan maz panes, bet tad es sāku, tā kā... Bet arī sāku vairāk dzert un es tagad ir mierīgi panest. Bet tā kā cilvēkiem ir tas, tipa, cilvēki principā vienīgi, tā kā... Zīdītāji. Zīdītāji, kas tā kā dzer pienu pēc tā kā tā laktās izpērījums. Bet zīdītāji vienīgie, kas dzer pienu. Nu, bet tikai zīdītāji dzer pienu. Jā, bet tā kā neviens, jā, bet neviens cits zīdītājs nedzer. Nezo, bet varbūt, vai tu esi pārliecināts? Nē, actually, tā kā neviens cits zīdītājs pēc tā kā tā nu, bērnu barošanās periodu nedzer. Tāpēc jau viņi ir zīdītāji, viņi zīž pienu, kamēr viņi maz. Jo tā kā, piemēram, Āzijā tā kā nav izplatīta tik ļoti, nē, tā kā ir tieši izplatītāk tā laktozes nepanesība. Jo, like... Tu vienkārši nedzer, ne? Jā, tu tā kā saglabā to laktozes panesības genu, ja tu turpini dzert pienu, nu, principā tev vecāki dod dzert pienu. Vai arī, ja tu patērē pienu produktus arī. Nu jā, principā. Jo, piemēram, Āzijas virtuvē ir ļoti maz. Pienu produktu lietas. Jā, viņi ir soja daudz, jā. Jā, soja vairāk tieši. Jā, bet Anslijs, soja ir diezgan nahvi garšīga lieta. Jā, bet viņi ir nenormāli modificēti ģenētiski, man liekas. Tagad viņi ir reāli kaitīgi veselībai bija šī. Nu, tev bail no estrogēna? Arī, jā. Nē, tev sojas, tas tur proteīns, tā kā, nevis proteīns, bet whatever, viņš tev tā kā neiedarbojas. Tev vairāk būtu jāuztraucas no plasmas pudelēm.
tas BPH, tas tā kā reāli tev fuckojas ar hormoniem. It's turning the fucking frogs gay. Jā, ir jau tā teorija. Nē, tu pateici par to turning the frogs gay. Es uzreiz atceros jau vien Alex Jones klipu, kur viņš saka, destroy the child. Jūs zināt, kur viņš vienkārši normāli runā un vienkārši vienā brīdī pasaka, destroy the child. Man šiek fujiks ir kaut kas smags sapsies. Nē, bet viņam, labi, es negribu baigi daudz par viņu runāt, bet dažas viņa teorijas bija patiesas. Beigās. Nā, jā. Tu izmet, tā kā, pieteikam daudz huviņārā, kaut kas beigās būs true. Tā kā, same shit ar Simpsoniem, tā kā Simpsoni nav, tā kā, fucking prediktojuši nākotni. Viņi vienkārši ir, tā kā, basically... Murgoji, fantazēji. Nu, labi, jā, bet... viņi ir, tā kā, visu, tā kā, parādījuši, tā kā, cik Simpsoniem ir 30 sezonas? Jā, viņi jā, tagad 30, ir, viņi jau ir izskalojuši, viņiem labās sezonas bija kaut kāda no... Līdz no, 13. Nu, trešā līdz 9. man personīgi. Bet, jā. Nu, ir maz ļoti tās sezonas, ko tur skaitīt kā laba Simpsons sezonas, jo pēc tam viņa vienkārši taista kā kultūras references, kas ir tajā laikā populāras. Jā, yeah, bet tā kā, okei. Okay. Jā, zinā, Family Guy es nebīs. Who isn't Family Guy, jā, tik, lai, tā kā, jēli joki. Tik, man patīk, viņiem ir tādi, tā kā, tādi ļoti, nu, reāli, kā tāls teist, jau par kulturāli joki, kas ir uz to brīdi aktuāli, tipa par akcijas, viņi tur jokoja, nu, visādi šitādi joki, kas ir uz to brīdi populāri. Man tieši vairāk tieši South Park patīc. Es nekodīgi. South Park skatījies. Jo viņiem tie joki ir vairāk jēlīgi, kas man tieši patīk. Ok, bet viņiem ir tā kā tasteful jēli, tā kā Family Guy ir vienkārši tā kā, bet it fucking who is yeah, it? Yeah, my father. Yeah, tā kā yeah, Peter siegārši paņem to fucking bad nogalnu visu, ja man tāds, tipa, ok. Yeah. A jums patika Futurama? Es negodīgi neskatījos viņu. Man... Es nedaudz skaties. Viņi ir labas atmiņas, jā. Jā, man šeit... Viņa vakaros laik... rītīgi gāja. Jā, pēc Simpsoniem, tieši man šeit naktī vai kaut kas tāds. Jā, es neskatījos. Bet īstenībā Futurama tā kā bija? Viņa... Kur tas foieks bija iegājis kaut kādā tajā iesaldēšanas mašīnā, viņš pamodās vairāk kaut 1000 gadus uz priekšu. Mm. Bet tā kā Futurama ir tā kā... Līdzīgi Simpsoniem, in a way, tā kā... Tāpēc tie paši, kas taisīja Simpsons, tas taisīja Futurama. Nu jā, makes sense. Tieši pa Futurama runājot, Ķīna ir publicējis kaut kādas ziņas, ka viņi ir dabūjuši kontaktu kaut kādai signāli no citplanētiešiem. Šodien Delfos lasīja. Nopien. Jā. Tas nav gadījumā vienkārši vēl viens vēl signāls, kas beigās izrādās. Jā, tā bija fucking interference mūsu iekārtēs. Nē. Es neapšaubīšu CCP. Gžing. Lūdzu, nekancelojot mani. Mēs jau uploadam podcastu, tur izdēšās, Ķīna izdēs mums podcastu. Ja kas es šajā sarunā neesmu? Ja kas skatos uz waveformām un par ar kāņu dirsā, tā kā tev būs jau levelot visu. Nā, it's cool. It's cool. Yeah. Nav jāga, viss safe is safe. Tad par to tagad nav jāuztrauc. Man tieši jāuztrauc par to. Jā, beigās ir tā, mēs nav, mēs nevaram upload. Nē, bet... Ja domājaties, piemēram, cilvēki izmirst, vai ne? Jā. Un ir saglabājis viens cietais disks uz Zemes, ko civilizācija pēc, piemēram, vairākiem 100 000 gadu atrod uz Zemes, un tur ir vienkārši terabaits ar smoša video. Shut up! Viss, ko dzirās, ir kaut kāds uz Anthony un Ian. Jā, un tev jau vēstur stundās mācīs, tik tos Pokemon. Okay, bet seko, gribu, smoža bija rēcīgs. Smoža tā kā priekš Sala Time viņš bija rītīgs. Viņš ir ļoti, rēcīgs. Ļoti jautri skatīties. Un nopietam tas, es pirku tās smoža dziesmas iTunes. Jā, man vienu brīdi favorite dziesma bija tā fucking Assassin's Creed parodija. Jā, es neesmu to dzīves atceros, jā, kaut kas tāds bija. Tā bija izcila dziesma. Jo es nesties, man labākais draugs skatījās un tas klausījās, ko viņš saka par to visu. Un tur vēl smošam bija arī dažas labas dziesmas. Viens sauc Dixon Cider. Dixon Cider. Jūs skatījāties tā kā Leafy. Jā. Jā, skatījos. Un, jā, arī, un arī tā laika Pyrocynical arī skatījos. Es visu skatījos tos tipa fujekus, kuri lika fonā vienkārši to CSGO surf un runāja pa virsti. Jā, vienkārši nodirs kaut kāds random cilvēks internetā. Jā, un bija tik interesanti. Bet tas ir labs formāts. Jā, man šiek tas formāts ir jāatgriež. Tā kā vienkārši cilvēki rento par lietām. Jā, un lai viss tās kaut stās. Jā, viens ir atgriezis formātu, otrs ir kā tā platforma tagad strādā. Okay, daudziem cilvēkiem mūsdienās tā kā vairāk nepatīk kaut kādu nodiršanu, bet tā kā to bet, var padarīt rēcīgu. Tas bija patīkams toksiskums.
Jā, tā kā, man šeit, kad mūsdienās cilvēkiem vajag nedaudz vairāk toksisumu savā dzīvē, es vēlāk, visi liekas tik tā kā... Bet visi ir tā kā... Sterils. Jā, sterils un poli. Jā, bet tā kā liekas, tā kā, bieži tā kā tas, tā kā naisas savā starpā liekas tik fake. Jā, es nesaku, ka vai kaut kādus ļoti aizskaros žargons atgriezt mūsu tā kā valodā, bet vienkārši tādu, kā lai saka, baudām nodiršana atgriezt. Jā, jo man liekas mūsdien sabiedrībā ar to visu, kas notiek, tā kā tā nodiršana ir tik ļoti aizliegt, tā kā nedrīkst būt negatīvam. Bet tā kā grib, tā kā tas jau man liekas nav slikti, būt bišķīt negatīvam, vai kaut kādu konstruktīvu kritiku izteikt vai kaut tā. Tās vēl same time, tas ir vienkārši prosta rēcīgi. Jā, tas ir vienkārši rēcīgi, ja tas tev liekas smieties un kāpēc, protams, kā kuram. Jo zini, ka, ok, tā kā, labi, citiem, tā kā, man liekas rēcīgi, ka tā kā man kaut ko, you know, nodisoši sam šit. Tas tā kā... Nē, ja tas ir tā kā tasteful. Jā, tasteful, nē, tu, protams, tā kā, ja man tā kā tu, tā kā, actually, tā kā uzdirst, jā, zini. Nē, bet citreiz ir patīkami dzirdēt, kā tev vienkārši kāds fujieks nodirž zīles, kad tev pieskarēja priekšā. Jo tu tā kā atgriezies reāli. Jā, tu bišķi tā kā back down. Es esmu to pamanījis, tipa, jā, kad tā kā kaut kas ikdienā notiek, un tev, tipa, tā kā, nu, pieķer, tā kā, zin kā, dažreiz, nu, tu tā kā, kādam pieskarēja priekšā, nu, kaut ko tādu bišķi izdara, un tev uzreiz, tipa, kaut kas, nu, veci, kas, nu, zin, nē. Jā, tas vienkārši, tā kā vajag gīgi pa laikam, tā kā tev nograundot, tā kā reality check kārtīgu. Vajag, nu, ir patīkam, ka kaut ko nodiršā, kas tā, nu, tomēr vajag būt arī pieticīgam dzīvē, nevar vienkārši visu laiku. Jā, tur būt kaut kādās. Jo ir tāds bija burtiskais tā kā atgriežas realitātē, kad ilgi nav bijis tās moments, tad tu vienkārši čipa lido pa gaisa principu. Jā, pastaigā pa centrālu tirgu. Jā. Kaut kādi grīts man redz ZZ tunelī atkal. Pēdī Eder TV video pēdējais. Kāds nav redzējis, tu redzēji? Tu skaties Eder TV? Nē, es nestos tā kā, man tie Eder TV video, ka viņi tā kā... Viņi tā liekas tā drītīgi, tā kā viņi izmanto cilvēku mizerī priekš vjūliem. Man tas pats ir lēnām parādījies manā dzīvē tieši arī, ka es sajūtu to, ka nu... Tā kā man patīk, lai projām es izbaudu. Nedaudz paskatīties, bet tā kā... Nē, tas ir ja indīgi interesanti. Bet kā... ja man ir pusstundi jāskatās, tad jau man tā sāk palikt sūdīgi. Es arī tā piekrītu. Es pastos 10 minūtes maksimums. Citreiz man tā cēk, ka viņiem pašiem ir kaut kāda dīvaina... Es neteiktu, ne fetiši, bet kaut kāda... Jā, tev nav spilvens. Jā, bišķi sāp. Tev jums bišķi sāp? Bišķi sāp. Bet nu jā, es domāju, ka viņiem ir kaut kāda... Ne fetiši, bet kaut kāda dīvaina bauda no tā, ka filmēt cilvēks, kur ir sliktā dzīves stāvoklī. Nē, es domāju, vienkārši viņus to pārkūt un visu nav. Jā, viens ir pelna un viens ir tā kā arī te tavs kaut kāds morālais kompass dzīvē. Jo, nu, viens ir, viņi nepelna tik daudz, lai tas būtu kaut kāds tāds, ka viņi varētu nomest visu savu cilvēcību pie malas un vienkārši ir filmēt zārājas. Nu, arī, bet viņi to visu laiku darījuši. Pat tas kanāls ir pat... Nu, tāpēc es saku, ka tā ir viņu patik, viņiem viņi izbauda vienkārši filmēt cilvēks. Kur ir viszemākajā savā dzīves stadijā. Jā, bet beigās, pēdējā video, ko es gribēju teikt, viņa lika pūst trubiņā tiem bomžiem. Tas bija izdzēts. Tur vecene sēž prosti pie Origo, un viņa izstāsta kā... Ok, viņa neizstāsta tā kā pilnīgi skaidrā prātā, bet viņa neizstāsta vispār sadzērusies. Viņa iepūst trubiņā, viņa ir 2,8 promili. Lai 2,8, tas ir tā kā... Jā, un tur vēl fujieks, vēl viens fujieks iepūt. Nu, viņš arī, nu, viņš izstāsta dzēris. Viņš arī izstāsta dzēris. Viņš iepūst trubiņā 3,9. Bļai, 3,9 promils, tā ir koma jau. Jā, tieši tā. Tu iedomājies, kā to, cik daudz jau promils, lai būtu piepisušies. Viņi ir visu laiku konstantējās asinīs, tik daudz promils ir. Kā tu vispār var izdarīt tādu tilpumu ar alkoholu? Jā, vai ne, nu, acīm redzot varu. Tā kā tik ļoti pierūt pēc tā. Ja zinu to vidu, kur, bļai, Krievijā, ka viens bors, vienkārši, bļai, viņam ir trīšņā pudeles, viņš izdzer visas, tā kā... Un izdzer, jā, es kaut ko tādu. Viņš vienkārši laid ārā tīru, tā kā, pilnībā caurspīdīgs, tā kā, tīra aukošņā. Viņš vienkārši atpakaļ, vienkārši visi atpakaļ. Es, tu biju kaut kāds mīm video. Bļai, bet iedomājies to ķermenim, ir tā kā, zini, kā tas pašsaglabāšanās instinkts, tu iekvijā arī tās... Trīs pūdeles ar šņāpu un tev ķerm vienkārši tāds... Bet nu jā, jo tu burtiski nomirtu, ja tā kā viņš pārstrādāt tas ķermenis. Jē. Burtiski nomirtu. Fireplay. Zikai, vienkārši pāris līnijas un tā kā tu izturēsi tās trīs šņāpu pūdeles. Mošas ir spārbūs, bet tā kā... Ir jau arī kaut kāds letālā robeža, kur tā kā ķermenis vajag izpārnēt. Nu,
Jā, pēc idejas jau ir. Pēc idejas, bet točni ir. Nē, točni ir, bet vienkārši cik daudz tos ķermenis arī var pārstrādāt, jo vienā brīdī viņš sidīs atpakaļ augšā. Nē, nu zin kā tas ir ar also tā kā cik tev instantaneously var pārstrādāt, bet tu var arī piebuhāties tā, tā kā tu izdzīvo to pašu piebuhāšanos, bet tu vienkārši tev iestājas kaut kādā akna cirozi ar sam šeit. Nē, nē, momentā, bet nu tiem, nu, tiem fojekiem jā. Nu viņiem tā akna cirozi, man šķiet, tas ir vienkārši... Meit bēg. Tas tā, nē, nu tas ir tā kā mūsu jaunieši baidīja kaut covidu. Tā kā ir diezgan maz saķēra un tie, ka saķēra nebija tik traki lielākoties visiem. Vai šeit aknis ir roze, viņi ir tik ļoti nodzēruši to aknu, ka tā aknu vairs trīs nav. No jā, nē, bet tur lieta tā kā, es vienmēr baidos, tipa, vai es nedzeru pat daudz alkoholu un tā tālāk, bet es varu pasties, tipa, lai nonāktu pie reālām alkoholu tā kā lietošanas sekām, tur ir jādzer tik daudz, tur ir reāli ļoti daudz jādzer. Nē, tā kā, liekas, es nezinu. Nu, varbūt tas ir kā kuram arī. Nu, tas ir kuram ir tie kuram enzīmi, ir dieksme, jā, un arī kuriem jā. Ir vairāk enzīmi, viņi nejūtīs tik ļoti alkoholu nākošajā dienā, un vispār, ja ikdienišķā lietojumā viņi nejūtīs tik daudz, kā, piemēram, vajag cilvēkus to visu. Nu, es nezinu, tā kā, man tā kā pēdējā laikā ir tik briesmīgs pohas, ka es izološu labāk vienkārši nedzert. Nē, nu, pohas, jā, bet reāli veselības seks, kā jā, bet, nē, nē, bet skaties, tā kā, pohas tev, tā kā, ja tev ir hujovāks pokas, jo tev tas nozīmē, ka tev hujovāk pārstrādā. Nu, čū, jā, jā. So, tev ir uzreiz hujovāk akna nopistāk. Nē, nu, jo hujovāks vai arī pat pokas. Ne nopistāk, vienkārši vājāk. Nu, kad nav tie enzīmi, kas pārstrādā. Nu, jā, bet tu buhā un tev viņi paliek vājāk, tā kā... Nē, jā, jo tu vairāk buhā, jo viņi tā kā sliktāk pārstrādās. Tāpēc jau daudziem, tā, tāpēc daudziem nākoši rītā vajag lāpīties vēl. Nu, tas jau tas arī jau, vai jā. Nē, nu, zin kā, kaut kādā, varbūt, vasarā tā. Jāņos, jāņos vajag, jā. Jāņos, vajag, jā. Jāņos vajag. Bet ja tu, bļēt, piekdienā, 12. Decembrī, nākošajā dienā tā dar, nu, tas hujau. Kāpēc tieši 12. Decembrī? Nu, zin kā, ziemā jau tā nedaru. Vasarā, man liekas, tikai. Ziemā, bļēt, tu vienkārši sēdi tumsā mājās, ko jā, citu darīs, kā buhēs. Vispār Latvijā atrasties ziemā, man liekas. Nē, man šeit visdepresīvākais ir novembris, jo tad ir augsts, ir tumšs un nav sniegs. Jā, un ir tāds pretīgs augstums. Jā, jā, kad ir kaut kādi 0 grādi. Un lietus. Vai kāds, nu, pat ne lietus, bet zini, ka smidzina. Ka jā, un mitrs nenormāli, jā, jā. Tu visi ārā un nenormāli augsts. Jā, un vēl tas vējuši arī tāds. Jā, tik pretīgs laiks. Nē, īstenībā ziemi ir diezgan patīkams laiks, ja degvielas cenas tā kā nebūtu fakti divītas litrā. Es ļoti piekrītu tev. Bet tagad es domāju, nākošajā ziemā nekādas līpēšana nenotiks. Jā, tā kā, nu, come on, tā kā, what the fuck, divītas litrā. Kurš spēj ieliet, jā. Tagad dīzels arī 2.10. Tu ar 1.6 nevarēs paslīpēt, jā, tev būs pārāk dārgi. Nu, man šķiet, ka mums ir jāmeklē oligārhu bērni, kā draugi. Es domāju, kaut kādu Alu Pugačovu jāiepazīstās. Jā, Pugačova. Jā, es būšu viņas Sugar Baby. Sugar Baby, jā. Ir kaut kāds Lembergs moši jāpītrasēs, kā viņam iet. Jā, kā viņam varbūt kaut ko palīdzēt vajag un tā tālāk. Ja viņš jau bija, viņš iznāca no cietuma ārā ar Monklēru jaku, tā kā viņam... Monklēru jaku? Viņam visu labāk. Viņš tur rādīja, ko viņš tur nopirka Rimī veikalā vai kas tur. Jā, viņš... Ādaž draugu pak nopirka. Jā, jā. Viņš vienīgais Latvijā varēja atļauties. Jā, vienīgais. Viņš tā jāmierīgi, mēs pēkam ārā. Burtiski viņš uztur, viņš burtiski ādaš čipš uztur uz ūdeni. Bet, okei, okay, zini kā, tā kā es nebrīntos, ja Lembergs ietu veicīt, ja viņš redz to pītaku par to paku, viņam tāds jā, šitā ir completely reasonable cena, tas ir pat lēti. Jā, es samaksāšu, jā, man vienā. Man šeit tās ir kaut kādas Norvēģijas cenas par čipšiem. Es honestly tā kā nevaru aptvert, kā ir būt tā kā rītīgi rič, kad man kontā šobrīd ir divīts. Neviens šeit nedzīvo kā buržīs pagaidām. Tas ir nākotnē, bet tā kā mēs diemžēl aizgājām mācīties ķīmiju. Jā, bet... NFT projekts var taisīt mierīgi. Sintezēt NFT projekts. Jā, ev, bet iedomājieties, NFT, tā ir nākotne. Nu. Bet cita NFT ir čīsta nākotne, tā kā... Tas, bet tā kā, honestly, tas viss prikols, ka tā kā NFT paš par sevi ir tā kā NFT izveidotājs viņus heito, jo tas, kā NFT radās, bija tas, ka tā kā čoks piedalījās hackathonā. Un basically tā kā viņa bija tipa prikols, ka viņš ieliks tā kā tajā blockchainā iekšā imidžu. Mm-hmm. Bet tā kā teica, ka tas hackathons tev ir like 48 stundas, nu vai cik atkarībā no tā, ko dari. Viņš nevarēja atrast tā kā risinājumu tam, kā ielikt full imidžu blockchainās, un viņš vienkārši ielika linku. So tā kā NFT still ir vienkārši links blockchainā. Un pirms kaut kādiem 3 vai 4 mēnešiem tā kā rītīgi daudz NFT-iem nolīkoja ordinālos linkus no blockchaina.
Yeah. Es godīgi nesaprotu to hate uz NFT. Tas ir, nu, I guess tas ir, kā, kā ar pielietojumu mērķi, bet tā kā tā, kas, nu, tā kā, same shit kā ar kripto, vienkārši to cilvēku izmanto, tā kā, lai gainotu, ķipa, naudu. So, lai vienkārši, ķipa, vērtība, lai būtu viņu vērtība kaut kāda. Mēs ar kārtu runājam, un es nesaprotu, ķipa, tieši kā tas atšķirās no fiziskās gleznas, kas nav, es vienīgi atšķiru, ka tā nav fiziska, un viss. Nu jā, tur tā liet. Tā vienkārši pieder tev, es nesaprotu, ķipa, I just screenshot, bro. Nā, viņa man pieder, tu vari atnākt pie mans un nofočēt. Arī nofotografēt, jā, tu vari pārzīmēt. Bet tas nav tā pat, saproti, fizisks ir fizisks, digitāls, tā kā, nu, nē, nu tas tu, ir tu atver kaut kādu jaunu datoru un pasties atkal to bildu. Bet mēs jau 20 gadus izmantojam datoru, saproti, jau jāsāk saprast, ka viss ir digitāls. Nu, jā, bet tomēr tikai fiziskais faktors ir daudz patīkamāks dzīvē, nevis kaut kāds. Nē, nu tādā ziņā, nē, nu salīdzinā, nē. Kaut kādu Bored Ape NFT, kuras likšu to mērķi galvu, jā? Nē, nu viņam tiem visdārākajiem NFT. Kaut kāds NFT real estate, nu, nahu, ja man vajag kaut kādu virtuālu, privāto īpašumu, tad daudz labāk, ka es tā kā nopērku kaut privātu īpašumu sev reālajā dzīvē. Nē, nu, saprot, ka tas lielākais perk ir tā kā. Pirmkārt, viņš jau tev dod kaut kādu brikolu, tev board NFT, tu vari iet uz tiem tusiem un tā tālāk, tev pats tas reviņu. Otkārt, viņam ir vērtība. Tu vari pārdot viņu. Jebkuram, tā kā, protams, tā vērtība ir šajā daudz, tirgu? daudz nestabilāk, es tev piekrītu. Jā, ir tīpaši tagad, bet, kā viss izskatās, jā, viss sarkans. Es tev piekrītu, bet tu, doma ir tāda, ka viņai ir kaut kāda vērtība. Tāpat kā kripto. Nezinu, es personīgi domāju, ka es to visu heitoju tā iemeslu dēļ, ka man nepatīk, ka šitas tā, nu, digitālā vide tik ļoti. Man tomēr patīk labāk būt īstenībā, piemēram, man nepatīk baigi daudz runāt okay, sociālos tīklos un runāt par telefonu, jo man tas šķiet tik ļoti neīsti, tik samākslot. Es labāk tad dzīvē satiektu to cilvēku un parunāju. Pilnībā piekrītu. Un arī tas pats tā kā, nu, kaut vai nezinu, Instagram, nu, es, kas tur skatās, ir kaut kāds Explore page un viss. Tā kā tas, ko tu, blē, caur telefonu moši, tā kā sarakstīs kaut kādas stundas laikā, to tu dzīvē izrunā, ģeniāli, 5-10 minūšu laikā. Jā, kā un, piemēram, tie burti man neko neizsaka, tu uzraksti tā kā kaut kādu ok, bet es nezinu, kā tu to ok var teikt pateikt, zini? Jā, intonācija tu nezinu. Jā, es nezinu, intonācijas nezinu nolūk tam ok. Tieši tā. Nu, tik ļoti vienkārši, lai, nu, tas ir, man, ok, es saprotu, tas ir paplašinājis mūsu komunikācijas loku nenormāli lielā apjomā, ka mēs to joprojām nevaram uztvert. Jā, bet tur ir iztrūkst ļoti daudz lietas. Bet pastāsti, cik ilgi cilvēki dzīvoja ļoti mazos sabiedrības lokos un jutās. Jā, jo šī visa tehnoloģija ir ļoti jauna. Jā. Ok, FaceTime laba lieta. Kas tad? FaceTime. Jā, ok, FaceTime ir, nē, FaceTime laba lieta, tāpēc, ka prosti zvanīt ir briesmīgi. Nē, zvanīt stila ir nice, tā kā. Man nepatīk. Nē, nu, es daudz esmu ļoti bieži. Es tikai FaceTime'oju, es varu. Ja kādam ir Androids, es viņu maz komunicē. Ja tu dod biznesu. Fucking klasists. Jā, es esmu, nu jā, nu. Un iPhone nav tik dārgi, lai tagad būtu jāparko Xiaomi kaut kas. Jā. Tur nopriem ierīk kaut kādu 8. vai 10. iPhone pa normālam cenām. Bļa, čūk, fucking. Es ieķēru iPhone piģīti. Redzi? Jā, vai ne? Tieši tā, iPhone ir reāli. Ok, labi, man nekvi netur bateriju, bet also, tikai cilvēkārši liek mazāk izmetot telefonu. Jā, bet, nu, bet prigals tāds, ka un tev divīts kontā. Aizveries. tev divīts kontā. Vai varēs? Tā kā, man kaut ko nopirkt? Jā. Ko tu gribi? Ko dāliņi varēs? The flow. Tu var man kaut ko nopirkt? Es varu būt shot pa divīti. Jā. A, ne, tā kā, atceries, mēs jau Valhalla, un tur bija nevis rakstīt shot, bet shoot. Jā, tā bija rakstīt. Tur bija shoots, jā. Brē, es tāds shoot neņemtu galīgi vispār, ne. Šūts. Šūts vispār var iet. Tur ir 90% ūdens iekšē. Mm. Ne, es tā aizīti ir. Es saku, jau esi kaut kāds maz bārs, kur mēs vienkārši apišam visu cilvēkus. Ja viņi jau nepamanīs baigi. Un ja viņi nāk sūdēt, es mums pateiksim, ko mēs lējam normāli. Tu vari iet. Bļai, bet dabūt to nākoju bāra licenzi. Tas ir tāds pīseks. Nē, to alkohola tirniecības licenzi visvairāk, jā. Tā kā tev tur ir, tā kā tev PVD ir jākrāmēs, tā kā jā. Vienkārši fuck valsts iestādes, fuck vidu, fuck everything. Tā ir viss ļoti liels birokrātija un tā tālāk. Nē, nu zini, tā kā viņš still pild savu funkciju, tā kā es negribētu, ka man tā kā ka tu ekur nav apstiprināts. Jē, bet tā kā
To visticamāk varētu izdarīt ar tik daudz mazāk tā kā birokrātiju un liek vienkārši tā kā naudas izšķiešanu bezjēdzīgos darbos. Mm-hmm. Jā, bet tomēr jā. Savā ziņā tie visi papīra licences tomēr kaut ko arī nozīmē. Ir tomēr tā birokrātija ir mīnus, bet savā ziņā tas ir jau tās pluses, dažādos veidos apiet un tā tālāk. Tev stil tā kā izsniedz to licences, bet tā kā tev vienkārši nav jāiziet savu tā kā... Tik daudz hūpiem tev sūta no viena cilvēka. Darīs, nu, nē, nu nē, tā kā es vienkārši pieņemu godīgi sakot. Nē, vieši. Nu, labi, es ja jūs vēlaties piedzīvot nenormālu birokrātiju, iet latvija.lv. Jā. Ar mums ar to pietiek. Kamēr es atradu kā pārdeklarēties uz citu adresi, man pagāja nedēļa. Nu labi, tas tur ir pārspīlējis. Nu labi, jā. Pārdeklarēties un viņš pat taisno aizmēr. Es vienkārši papras mamai, man kaut ko vajag izdarīt. Jā, vieši papras tipu. Nē, bet kur man ir vislielākā problēma, ir EDS-ā. Ja tev vajag nedot dievs, ja tev vajag kaut kādu specifisku dokumentu iesniegt vai dabūt, tev to adresu to kategoriju ir dirsā. Jā, es tas gan nākoju pīkst. Veļas mašīna. Jinx. Puitā, veļas mašīna. Jā, mēs jau zinām, kas tas kā. Nu, ja kodīgi vits ir tēma. Nē, nu ir... Plusiem, mīnus, kā sāk. Nē, nu, mēs jau... Ok, martā? Vai kad tas bija? Martā, reķi? Martā, kas tieši martā? Ā, atgriešana. Martā bija, jā. Atgriešana nodokļu. Ā, jā. Martā, jā. Nē. Pirmajā martā man, nu, tā kā pēdējos 4 vai 3 gadus neatceros, cik precīzi vits ir itīgi paticis, tā kā... Ā, jā, plusē. Jā. Es arī baigi nesūdzēju, jā. Es uzreiz assumption. Mazām algām vienmēr ir ļoti lielā nodokļa apmaksa. Jā, tu redzi, ka tā kā tev, ķipa... Jo visvairāk apiši, ķipa... Jā, tā kā tev arī tik daudz aiziet nodokļos, ka līdz tev tā kā viņi pārreķina to i... Kas tev tur mainījās no atalgojuma, bet jā... Plus vēl neapliekamie minimumi visi. Cik tev jau vislielākā summa ir bijusi? Kaut kādi 4, ne, vai 5 sotaki ar sam šeit. Man pazīstami bija 7, jā. Tā kā tur ir liela summa. Ne tikai iedomājies, tev 7 sotaki vienkārši tā kā pazūd birokrātijā. Jā, vai ne? Bet nu, ok, vismaz viņu to atgriezt. Nē, jā, definitīvi. Tā kā varētu mierīgi paturēt. Jā, vai ne? Tāds, nekad nezināt. Neviens nākai nezināt. Jā. Labi, zin kā kāds viņam aiziet pasūdēties, bet viņam būtu tāds, jā, sorry, ņem atpakaļ, bet stil, tā kā viņam ir no 100, tas ir viens cilvēks. Jā. Bet ļoti šokējuši šķiet tas, ka Latvijā tas ir tik ļoti pieņemts, ka tā nodokļa tiek nomaksāta automātiski, pirms tu saņem savu algu. Piemēram, cik es saprotu, Amerikā kaut kādi nodokļu formas jāpilda pašiem. Nu jā, Amerikā karas pats savs nodokļu. Jā. Viņiens, paldies Dievam, ka mums ir tā kā advancēta sistēma. Jā, protams, to es tādā, ka pašmodernēties tu pats viņus maksā, bet... Bet stil tev pat pašmodernētēm, ēdēs ir diezgan viegli, jā, ir diezgan viegli piekrīt. Jā. Ir ļoti viegli. Jo, cik es zinu, Amerikā tur ir no reāli. Nu, tur ir smagi, tur ir reāli. Tā kā mums ir pirmais marts kā tāda loterija. Tu moži dabūs naudu no tā ārā, viņiem tas ir dzīvi vai nāvis jautājums. Viņi slidžīt sūtas fucking cietumu. Viņiem burtiski ir ļoti viegli dabūt kaut 2 gadus ķurķī par to, ka viņi nepareiz to formu. Tax fraud vienkārši. Kaut viņi nezināja, ko viņi dara tajā visā formā. Jā, jo burtiski nekadrs ir grāmatvedis. Bet viņiem tur ir tā whole ass industry, tas TurboTax, kur tu samaksē kaut kādi. TurboTax? Jā, ka tur ir kompānijas, kur tu aizvien viņi tev aizpild tavā vietā, tā kā to visu, cik es saprotu. Ka tu maksā vēl vienai. Visa Amerika ir vienkārši... Bet tur jau tā lieta, ka viņi... Jā, tur jau man šķiet, ka tie TurboTax un tālāk, viņi vienkārši lobijoja. Jā, bet Amerikā ir tīk īstais lobbings, tā kā... Ansli, ja ir vieta, kur es jebkad nevēlētos dzīvot, tā ir Amerika. Jā, es tev pilnībā piekritīšu. Jā, Amerikā var aizbraukt, jau patusēt, prosti, ja ir nauda, ja patērēt naudu, bet dzīvot, man liekas, tur ir tik... Nē, ok, varbūt kaut kādā ļoti nezināmā štatā, kādā man cēni vai... Jā, bet tur jau, piemēram, arī pat... Kā čo, kas dzīvot kaut kādos laukos, man, tā kā bailāk man ir vienkārši kāds nošaut, to be honest. Jā, vai ne, arī, jā, par to es arī domāju. Tā kā, iedomājies, tev mēnesis apstādi, piemēram, Latvijā, tev mēnesis apstādi, tu pārsniedz ātrumu. Tu nekad neiedomājies, kad viņš tā kā var tev draudēt ar ierodzi. Un nošaut. Ok, būsim godīgi, mēs esam balti vīrieši. Mums tāda problēma nedraudēt. Nu, bet tas tur arī ir tas faktors. Nu, bet mēs dzīvojam baltā valstī. Jā, bet arī, ja šeit būtu melnais, viņi apstādinātu, tur nebūtu vispār runa par nekādiem ieročiem. Jā. Neviens nedraudētu. Nu jā, guess, bet tā kā... Jo šeit vienkārši nav labi, ieroči. Bet atceries Valterī, tā kā viņu vēsturi daudz bijusi, ka speciāli atdala vienu no otru.
Arī ļoti. Bļēs, es nezinām, ir vienkārši failed eksperiments. Un piemēram, tas pats par ēdienu. Cik es saprotu, viņiem tas, man šeit FDA sauc, tie, kas tā kā to ēdienu nu, to jā, regulē. Tas, jā, jā. Viņiem vielas aizlaist tikai tad, ka kādam ir bijušas veselības problēmas jā, ar tām. Jā, jā, Eiropā viņas izpēta un tad tikai pasakoja, drīkst vai nedrīkst. Jā, jā, jā. Tā kā, nu, tur var mierīgi būt kaut kādas ilgtermiņa sēkas no kaut kādiem... Bet viņa nepārdeva šito fentermīnu kā dietisko līdzekli. Kā, ko tieši? Tipa fentermīns, brēņš, karoči, rītīgi līdzīgs metamfetamīnam. Jā. Amerikā jau metamfetamīns ir class 2 drug, jau viņu var izrakstīt ārsts. Tu zināji, ka Latvijā arī? Es nešaubītos, jā. Jo tikai, bet tā kā Latvijā viņa stilma šiek neizrakstīs. Nu jā, tur ir atšķirība, tā kā, ka viņi ir pieejami un kurš ir izrakstīt. Jā, jā, jo tas metamfetamīns, ķipā, principā... Nu, tas ir stīprākais no stimulantiem. Jā, tas ķipā priekš ADHD, bet jā. Tā kā Latvijā man šiek tā maksimums, ko tā kā legāli var būt ir italīns. Jā, vai vairāk nekas nav. Jā, tieši tā, nekas tālāk nav vairāk. Jo Adderalls nav, ka Adderalls vienkārši amfetamīns. Jā, nu nekas tālāk vairāk neko nedod. Un laba arī ir, varbūt. Lai gan ritalīns tas ir vistuvāk. No farmacētiskās puses skatoties, tas ir vistuvākā, kā saka, laboratory, nu jūs jau varbūt arī zināt labāk, tā laboratorijas, nu, sintezētā farmacētiskā, tā, nu, zāles, kuras vistuvāk kokaīnam. Jā, nu, viņai ritīgi līdzīga struktūra formula, viņai tās funkcionālās grupas arī same. Jā, tieši tā. Atslīdība interesanti. Nu, ir, nē, es vienkārši alas piebilstu to, ka mašķiet mums nāk Latvijā tas Amerikas prikols ar visām zāli izrakstīšanu, ka tā kā bišķi pārspīlē. Var, es neesmu to izrakstīt. Huļs, man šeit, ka tas ir mazāk, tā kā agrāk Zanaks izrakstīja pa labu, pa kreisi. Latvijā? Jē. Tev pieredz to? Tev pieredze? Jā, man ir bijusi pieredze. Jā. Ja man liekas, nē, Zanaks. Nē, atjaunoju skriptu. Kurš kādreiz sūdzējis par Zanaks? Kāds uzbār ir sūdzējis? Jā, kāds ir sūdzējis par Zanaks? Nē, jo viņa aizmirst. Jā, tieši tā. Nedomājies tev. Benzels tev. Kā ciema kukula atnes vien to te. Zanny bar. Zanny bar. Zanny cake. Get the Zanny cake. Svečo bičās ap čo. Jā, tie bija labi laikas, Lil Pom. Kur viņi bija tūrē ar to Adam 22? Jā, nu tas bija pilnīgi citādāks laiks. Tas bija golden, tas bija, jā. Tas bija. Un kodēļ tu varēji YouTube'ā rādīt, kā čuvaki ņem visu. Un es skatos, ja pa 7. klasē to, un es skatos tā, es tā gribētu būt. Jā, es tajā busiņā gribētu būt. Man likās, tā ir vislabākā lieta, kas tā kā var būt dzīvē. Jā. Viņi vienkārši okay, no cap, tā kā varētu būt viena no vislabākajām lietām dzīvē. Bet tā kā... Līdz follow fošanai. Es domāju, ko mēnesi tu tā varētu nodzīvot, un tad tam, būtu, jā, un tad jau būtu tāda vēlme, tā kā, kaut kādā, es nezinu, tu izklausi ļoti sūdīgi, bet tā kā pilnveidot sevi. Nē, nu, kaut ko citu darīt. Jo tev pierieptos. Man, jā, vienkārši pierieptos. Tā, jo tev viss ir un tā, bet vienkārši, nu, mēs jau esam vienkārši parasti cilvēki tāpat. Nu, baigu zīles nepateik mūs baigu ašķinās no citām. Jā, bet okay, ko jūs domājat tā kā par hedonismu? Nē, nu tas jau apniek ar laiku, saka, nu tu nevar visu dzīvi tā dzīvot, man liekas. Man šeit tas arī savā ziņā ir tāds vājuši garš, arī vājuši garš, tā kā, nu, ka... Jā, jā, bet tā kā, kas tev ir tā kā tas real dzīves mīningi, tā kā, ja nav vienkārši tiekties pēc, tā kā, apmierinātības sajūtām? Tādā ziņā, jā, bet tu bet nevar izbaudīt to apmierinātību. Ir jau vairāk veida apmierinātība, ir tā kā, jā, tāda uzreiz kā, nu... Tāda instant. Momentāla, yeah. Un tad ir tāda ilgtermiņa. Jā, jā. Un tad ir viens, piemēram, nu, kaut kā, ja kuram ir kaut kāda lietas, ko viņi ir vāji, vai ne? Jā. Nu, piemēram, kaut kāds vājības. Viņi uz vienmēr to vairāk pavilksies. Citam jā. Tā ir, nezinu, piemēram, dzeršana, citam tā ir kaut kāda. Jā. Un tad atkal ir tas, kur tev vajag paši ieguldīt laiku un savu ziņā ciesties un bišķi ciest jā. No tā, lai tu dabūtu dzīvē, to. Dzīvē vajag bišķi ciešanu, jā. Jā, lai tu tiktu pie tāds lielākas baudas, jā. No pain, no gain, jā. Jā, nu. Tad saka, tā kā, nu, vajag būt balansā. Vajag būt riktīgā balansā ar to visu, jo, nu, it īpaši mūsdienās kaut kādu momentālu baudu kaut kādā veidā tu var dabūt uzreiz. Jā, visur var dabūt. Tas būtu alkohols vai kas. Jā, only fans. Jā, only fans. Aizēju sapūties dezodorantu. Jā, arī.
Rexona un Lata Maisiņš, visu ko vajag. Ja, uzkurī CBD. Jā, yeah, CBD, boš, Kambal, var kaut kā atrast, jā. Jā, es jau labprāt dabūju kaut kādu CBD sponsors. Jā, yeah, jā, mēs kā saka, mēs visu. Kā saka, hashtag ad. Jā, Amerikā tur ir. Hashtag sadarbība. Latvijā arī vai. Jā, Make-up ar Elvīnu piekasījās pa to. Un viņa, es nezinu, vai tas bija točni, bet viņa teica, viņa vienkārši nobūtēja viņus. Ja man neatbildēja uz to, ka viņiem tā PTAC, tā patērētā, kā saldās. Jā, jā. Nu, es zinu. Atbildīgā par reklāmām, ja par rakstīju viņai teica, nu jau jums vajag piekļaut to te, to reklāmu, to te. Vai pakurīt saldu. Jā, vajag pakurīt. Un ignorē viņus, čip. Nu, okay. Nu, bet tu savs haters vienmēr ignorē. Jā. Nu, tu nevar, nu, teikt, tu nevar teikt, ka tā kā valdības aģentūra ir... Hateri, vai ne, jā, es arī tā neteiktu. Nē, bet te ir hateri. Kas ir, jā, vai ne, tas arī ir, tipo... Viņi kokbloko tev, zini. Viņi arī kokbloko. Jā. Jūs esat dzirdējuši to viņus podcastu, to Miklāvi? Es neklausu podcasts. Jā, jā, es sam neklausu mēs sam. Es leģi, ok, kruč, es nezinu, ok, labi, tagad, kad stājies podcastu, ir rēcīgi, bet tā kā, tad, kad tu klausies podcasts, vienkārši liekas tik nahu jākur, tā kā zini, kā tu vienkārši sēdēt kaut kur nahu un eavesdropot uz čo conversation. Nu jā, tā kā, es nezinu. Bet kāds podcasts tu esi klausies? Joe Rogan. Nu, jā, man tas pats. H3. Jā, arī. Man patika pašā sākumā viņa tikai. Jā, pašā sākumā. Jā, tagad ne, okay, neklausām. Ok, vienkārši. Tas te Ethan's viņš ir. Cold Ones. A, jā, Cold Ones arī, jā. Ok, Cold Ones ir man šieka vienīgais, kas tā kā... Nē, Cold Ones ir labi, jo tas pat nav podcast. Es nezinu, kas tur ir. Tur ir tas, zini, Max Mofo un to Chad. Jā, jā. Viņi vienkārši tā kā dzer un runā cilvēkiem, un tas pat vairāk nav audio formās, tas vairāk kā video formās, kad es 40 minūšu video. Jo podcast ir pat tā kā, cik es zināju, viņi tā kā jau pagājuši video formātos. Nu jā, jo tāpēc, ka daudziem... Man arī ir tīpaši, man ar audio nepietiek, man vajag to vizuāli. Jā, un tieši tad tas arī tā kā, sajā, tā kā full circle, kā, mēs esam tik ļoti pieduši pie tā video formāta. Bet tā kā no otras puses, tā kā audio formāts, ja tā kā video formāts nozīmē, ka tu esi tā kā actually tu sēdi. Es tā kā, nu labi, podcastu mošu uzliec kaut kur backgroundā, kamēr kaut ko dara, bet still tas ir gaišu. Bet tad vienkārši labāk mūziku uzlikt backgroundā. Jē, yeah, jē. Yeah. Tad es labāk uzliek. Man labāk podcastu, iegodīgi. Jā, kā tas kā kuram. Es daudz latviešu podcastu klausos, un tu reāli tā kā, tu varbūt, es vismaz tā kā, es klausos to podcastu latviešu, un es tipa, es tā kā domāju, ko es atbildētu tajā situācijā, ko es piebilstu tajā situācijai. Vismaz es tā tipa domāju, un tad man uzreiz interesanti. Interesants domgājums, jā. Man nekārši... Man ir sava saruna galvā ar viņu. Man nekārši nepatīk, ka man kāds fonā bezjēdzīgi runā. Nu tā kā, jo parasti, ka es kaut ko daru, piemēram, taisa ēstis, tad labāk uzliek kaut dziesmu fonā. Yeah. Un ja es gribu cirdēt, ka kāds runās, vienkārši uzliek panorāmu. Jā, ir rīkīgi rēcīgi, tad, kad tev ir, kā, nav nekādas tā kā, audio sources, ko, tā kā, kad kaut ko daru un vēlies kaut ko dzirdēt, tur vienkārši yeah. pats dziedi. Jā, arī kaut ko kaut kādai murmini. Jā, tā kā, es tik, tā kā, man tik ļoti bieži vienkārši, es pats dziedu pie saviem, tā kā, jo... Kaut ko jā, par izdienu. Es dzīvoju bez austiņām. Es viņus pārāk daudz papišu. Bet ja tu nepapistu? Blēsīt. 24-7. Es 19 gadus dzīvoju ar tādu plēdi, ja es šito nepapistu, tā kā es papišu lietas. Un tā kā es vienkārši... Sāpēc... Tu esi papisē? Cik reiz atslēgts esi papis? Es mums kaut kāds... Sešas. Ja, es nekad nekādās. Es esmu tikai vienu. Es nekad. Es nezinu, kas ir visu... Kaut lai te flogu viņa. Ok, visu jautā lieta ir, kas man ir notikusi. Es biju aizpistus Jūrmalu ar Veļonu. Es biju, blēs, huiz, nu rītīgi tā liebraucis kaut kur dubultos ar savu šeit no pieņķiem. Un rītīgi tā lielu. Nu, nē, nu, blē, tā kā, no pieņķiem tā ir stunda. Nu, skaits, tā kā aizgāju uz jūru, pieslēdzu riteni. Es bļātnāku atpakaļ. Man nahuj atslēgas nav. Brr. Uz biņiem kā tur tikt vispār, tur nevar malēt no jūrmas, ne? Nē, nu, kaut mikriņi izkāpt ārā pie kā pagriezes. Nē, es vienkārši sagaidu, ka man sens atbrauc un pārgriez atslēgu. Jā. Ā, tev zin, ko vajag skatīties, tiktu kā ir tas fujiks, X-Fines, un viņš staigā pa pludmalēm. Moši viņš kaut kur jūrmalā atradīs pludmalēmots atslēgas tagad. Tad nē, man to slēdzinu vienkārši pārgriez visu sevi. Nē, jā, tā paši dar, jā. Jep.
Man ir mašīnā tas būt knieptās slēdzeni. Bet tādu slēdzeni, kāda man tagad rītenī, tu viņu nepērk knieps, tur vajag reāli fleksi. Davai, davai, es pārkniepu. Man ir tāds aparāts, ko pārkniepu. Nu, pagad tev tas hidrauliskais? Nē, man ir prosti, tipa tāds liels šķērs. Ā, nu, okei. Okay. Tas milzīgs. Bet tā kā viņš ir reāli tā kā, nu, 10 mm reiz 20 mm, tā kā arī tīks tērauts. Es domāju, ka man aparā nav čēns viņam būt. Nu, okei, okay, moš. Jā. Godīgi sakot, mums nolēnām jātais uz mašīnu meiteni. Mašīnu meitenes koncertu, kā sāk? Shoutouts stāvam, shoutouts Vācecā. Jā, Vācecā mums ir. Shoutouts vispār megasistēmai par to, ka... Shoutouts megasistēmai, lastādījai. Paldies, ka jūs dabūjat Machine Girls Latviju, tā kā... Milzīgs paldies. Bet tu klausies viņu, tur kurā klausies viņu? Blē, vecīt, es Wolf Girl tā bangoju, tā kā man šiek maniem kaimiņiem, labi, es nezinu par saviem kaimiņiem, man mūterē ir čista zaibala. Jā, jo es viņu pirmo, es, tagad viņš čipa anonsoja to, es pirmo mēs par viņu dzirdēju. Nu, es neklausies viņu. Es fucking Machine Girl atradu, blē, es nezinu, 14. Gadā caur fucking Fortune. Yes. Jā, man arī viens fujiks teica, ka viņš, mēs runājam par to koncertu, viņš teica, ka viņš caur Fortune. Jā, yes, es atradu tajā music boardā. Īstenībā labs bords. Tik mēs mums esam ordinājuši. Nu, tad pa to, tas ir konfidenciāla informācija. Bet, tas ir valsts noslēgts. Ko lai saka, mēs lēnām taisamies koncertu. Es zinu, ka šī epizode varētu būt bišķi īsāka nekā pirmā, bet... Šitā ir pilnāka. Šitā ir pilnāka, daudz vairāk sarunas, daudz vairāk tēmas, daudz vairāk viesi. Jā, par, daudz vairāk. Par, mēs jau gribējām līdz Valteru dabūt, jau pirmajā mēs gribējām, un arī otrajā Vācecā mēs gribējām dabūt, bet nu, viņš ir ļoti aizņemts, būsim reāli, viņš ļoti aizņemts. Vazazē ir aizņemts, tas bet, vīrietis ir aizņemts, jā. Šodien ir kulminācija, tā kā visi dosimies uz turieni. Un, ja kāds tur būs, kas šodien sanāk par datumu, paskatīsimies 17. jūnijas. Tad ja pasaka ir čau podcasteriem. Ierakstiet komentārā, kā jūs šķiet. Un like, subscribe un... Like, subscribe, sirstiņas, dāvaniņas lūdzu, jā. Rozīti, rozīti. Rozīti, rozīti. Visiem piesakojot, rekur visiem piesakojot, jā. Jā, lūdzu, sakojot visiem, būs... Būs podcast un tā tālāk, un būs ļoti forši un patīkam runāt un bazarēt un tā tālāk. Nē, godīgi sakot, šitais bija interesantāk nekā es domāju, ka būs. No, nē, es tev saku, tā kā tas, kad tu tā kā to nopietni dari, kad ir viss mikrofons, kad, nu, viss pārējais, uzreiz tās tā kā, nu, ir jēga kaut kā, tam visam jēga. Jā, šitais ir tā kā bazarēt plus. Jā. Tā kā ir porusti bazārs, bet tam visam ir jēga. Un tad kāds fujieks brauks savā behā un tā, jop, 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 fujiek tā, jop. Es piekrītu, jā. Un tieši tā, jā. Tieši tā, paldies, ka klausījāties. Mēs atudīsimies ar Moniku. Jā. Bučas jums. A tā visiem. A tā, čau. Gang. Fui, es podcast. Fui, ka sapisušies, tipa. Es podcast. Jo, mēs podcast.